Jaunajā derībā mēs nemitīgi par to lasām, kā tas, kas iepriekš ir ticis sacīts, dažādos vecās derības tekstos atklāts, tas viņā ir ieguvis piepildījumu. Un, mīļie, šajā rītā es gribu mums atgādināt, kāpēc Jēzus mums ir tik svarīgs. Ne tikai tāpēc, ka viņš ir mums līdzās mūsu ikdienas gaitās, bet arī tāpēc, ka viņā mēs redzam iemiesotas atbildes uz daudziem, daudziem mūsu jautājumiem. Viņā mēs redzamā veidā ieraugam to, par ko citādi mēs tikai būtu dzirdējuši kādus labus vārdus, kādus labus formulējumus. Tas bija tas īpašais, ko Jēzus šajā pasaulē ienes un atnes. Tad, kad cilvēki bija ar viņu kopā, viņi pēkšņi piedzīvoja, ka Dieva vārds, Dieva sacītā vēsts, ka šī vēsts izpaužas un kļūst sadzirdama ne tikai caur to, ko Jēzus saka, bet tā kļūst sadzirdama un piedzīvojama caur to, kas viņš ir un kāds viņš ir, kad viņš ir kopā ar citiem cilvēkiem. Un pa daļai tas, ko mēs daram šeit mūsu nometnē, šādos kopīgos brīžos arī šajā dievkalpojumā, mēs mēģinam pamainīt šo kontekstu, kurā mēs līdz šim par lietām esam dzirdējuši. Proti, ka ne tikai mēs kaut ko gudru sadzirdam, saklausam, bet mēs mācamies būt kopā. Mēs mācamies piedzīvot, ko tad tas praktiski nozīmē. Mūsu šīs nometnes tēma ir ģimenes nākotne. Un tas nav liels pārsteigums sacīt, ka Jēzus ir daudzajādā ziņā atkal tāds uzskatāms piemērs un iemiesojums tam, ko nozīmē ģimene, kāda ir ģimenes loma un arī, ko mēs varam ar to iesākt. Es jums tikai atgādināšu dažas lietas, kuras jūs labi zinat. Un proti, vakar mēs klausījāmies lekciju par genogrammu, un tas ir tāds moderns vārds tam, ka mēs iedziļinamies mūsu dzimtes, mūsu ģimenes pagātnē. Bet īstenībā, ja mēs atveram jaunās derības pirmo lapas pusi, mēs lasam tur kaut ko, kas ir precīzi tas, ko mēs vakar kopīgi apspriedām. Tā bija Jēzus genogramma. Toreiz to nesauc par genogramu, to sauc par ciltskoku. Un ja jūs lasat Mateja evaņģēlija pirmo nodaļu, jūs redzat, ka pirms mēs varam saprast Jēzu un pirms mēs varam sākt tā pa īstam dzirdēt to, ko viņš saka, mums ir jāsaprot, no kurienes viņš nāk. Vecās derības pasaulē ciltskoks nebija tikai tādas sentimentālas atmiņas un maz ko nozīmējoši vārdi. Ebreji uzskatīja, ka bauslis tev būs savu tēvu un māti godāt, ko mēs attiecinām parasti uz ģimeni, uz tiem cilvēkiem, kas ir mums līdzās. Tas attiecās ne tikai uz cilvēkiem, kurus šobrīd mēs varam redzēt un par kuriem mēs varam būt pateicīgi Dievam, ka viņi mums ir. Tas attiecas arī uz daudziem, jo daudziem, kas bijuši vēl pirms viņiem. Godāt savu tēvu un māti nozīmē nevis piekrist visam, kas manā ģimenē ir noticis un bijis, nevis vienkārši atkārtot to, ko iepriekšējās paaudzes ir darījušas, bet godāt savu tēvu un māti nozīmē visu pirms. Mācīties pazīt savas dzimtas vēsturi. Mācīties pazīt to, no kurienes es nāku. Un ja mēs palasam šo Jēzus genogramu, tā ir ārkārtīgi interesanta, piepildīta ar neparastām lietām. Jā, protams, mēs tur atrodam daudz svētības. Tur mēs atrodam izcilākos vecās derības cilvēkus. Mēs atrodam tur patriarhus, mēs atrodam tur ķēniņu Dāvidu. Bet tai pašā laikā mēs atrodam, ka Jēzus dzīve sākās ļoti sarežģītā veidā. Un varbūt tagad, kad mēs šajā nometnē runājam par ģimenes tēmu, ir vēlreiz vērts to atcerēties. Ka mēs, kristieši, protams, esam pieraduši domāt, ka Jēzus piedzimšana notika tādā ļoti skaistā, īpaši svētā un dievbijīgā veidā. Bet es jums atgādināšu, ka visiem Jēzus laikabiedriem viņa izcelsme likās apšaubām un dīvaina.
Jo patiešām runāja, ka viņa tēvs Jāzeps nemaz neesot viņa tēvs. Ka īstenībā mēs nemaz nezinām, kas tur patiesībā šajā ģimenē ir noticis. Tad vēlāk Jēzus sludina daudziem cilvēkiem, tas ir arguments. Vai tad mēs nezinām, kas tu esi, vai tad mēs nepazīstam tavu ģimeni, no tās nekas labs nevar nākt. Jēzus genogrammā mēs atradīsim citautiešus, tur mēs atradīsim cilvēkus ar ļoti apšaubāmu morālu stāju. Visi šie dažādie cilvēces pavedieni viņā saplūst kopā. Un man liekas, tā ir pati svarīgākā vēsts, ko mēs varam iemācīties, skatoties uz Jēzu. Jo redziet, no vienas puses viņā saplūst visa vecās derības svētība. No otras puses viņā saplūst kopā visi cilvēku aizspriedumi, grēki un problēmas. Viņš piedzima šajā pasaulē kā ārlaulības bērns, daudzu cilvēku acīs ārlaulības bērns, cilvēks ar apšaubām izcelsmi, no kura neko labu nevar gaidīt. Nu, paskaties, no kurienes tu nāc, nu, kas ir tas konteksts, kas tevi nosaka. Un, ja mēs jautājam, kāpēc Dievs izvēlās tā darīt, tad man atbilde būtu, ka viņš to dara tāpēc, lai parādītu mums ceļu laukā, no visiem tiem ierobežojumiem un dzelžainajiem likumiem, kam ir pakļauta mūsu dzīve, mūsu attiecības, mūsu ģimenes. Jēzus sāk nevis ķēniņa pilī, brīnišķīgi kontrolētā, skaistā ģimenē. Nē, viņš sāk tādā ģimenē, kura ir aizdoma ēnas apēnota. Neko mēs nezinām evaņģēlija lapas pusēs par Jāzepu, par viņa tēvu. Šķiet, tas ir miris, pirms Jēzus sāk savu publisko darbību. Viņš sāk no ļoti sarežģīta punkta. Un tomēr, no šī ļoti sarežģītā punkta sākot, nevis no labiem apstākļiem, bet no ļoti grūtiem apstākļiem sākot, Jēzus iemieso un pierāda un parāda, ka Dieva spēkā, Dieva klātbūtnē, Dieva gara vadībā cilvēks ir spējīgs tos dzelžainos likumus, kas šķiet nosaka, ko viņš varēs vai nevarēs šajā pasaulē sasniegt, cilvēks var to pārspēt. Tas ir vēl viens veids, kā skatīties uz Jēzu kā uz mūsu pestītāju. Viņš mums parāda šo ceļu laukā no dzelžainiem nosacījumiem. Kā tu vari būt viens pilnvērtīgs cilvēks, mīlestības, atvērtības pilns cilvēks arī tad, ja tu esi piedzimis ļoti sarežģītā kontekstā? Un ja tu palasi savu ciltskoku, tur ir brīnuma lietas, brīnuma svētības, bet arī brīnuma apgrūtinājumi. Kā tas ir iespējams? Kā tā var badīties un kā tā var būt, ka tu to pārspēji? Un redziet, viena no atbildēm ir tajā tekstā, kuru mēs kopīgi viens otram nolasījām pirms mirkļa. Tas ir viens no tiem jaunās derības tekstiem, kādu īstenībā jaunajā derībā ir daudzi, kas mums parāda, cik ļoti sarežģīts bija tas konteksts, no kura Jēzus nāca. Kā viņa paša ģimene ik pa brīdim bija galēji pārsteigta par to, ko viņš dara. Un ne tikai pārsteigta, viņa bija galēji neapmierināta ar to, ka Jēzus uzdrošinās būt tāds, kāds viņš ir. Un ik pa brīdim mēs lasam, kā viņa tuvākie cilvēki mēģina viņu savaldīt un vest pie prāta un kaut kā panākt to, lai viņš rīkojas kā saprātīgs cilvēks. Šeit ir viena no situācijām. Jēzus dara to, kas ir viņa aicinājums. Viņš ir kopā ar ļaudīm, viņš sludina viņiem, viņš, kā jau sacīju, iemieso un rāda to, ko tad Dievs šajā pasaulē no mums sagaida. Un kādā brīdī viņa tuvinieki, viņa māte, brāļi, māsas, nu tie tuvākie cilvēki nāk, bet, protams, viņi nesaprot to, ko Jēzus dara. Viņi paliek ārpusē. Un viņi liek kādam no mācekļiem pasaukt Jēzu. Jo mēs taču esam tava ģimene. Nu, ko tu tur sēdi ar tiem cilvēkiem? Nu, ko tad tu ar viņiem tur runā? Mēs esam atnākuši. Un jums ir jāsaprot, ka tā laika pasaulē. Tas bija vislielākais pienākums, ja, piemēram, cilvēkam
viņa māte viņu sauc, tas ir vairāk nekā saprotami, ka tanī brīdī tu celies un ej, jo tas ir tavs svarīgākais cilvēks. Šī Jēzus ģimene stāv pa gabalu, un cik zīmīgs šis tēls, tā vēlas viņu atsaukt atpakaļ, tā vēlas viņu izraut laukā no tā, kas ir viņa šobrīdējā dzīve, kas ir viņa šī mirkļa aicinājums. Un Jēzus atbilde uz šo situāciju ir ārkārtīgi interesanti. Mazliet dramatiski, pirmā brīdī pat biedējoši, kad mēs to lasam, un reizē ārkārtīgi svarīgi un ārkārtīgi dziļi. Jo ko tad viņš saka? Viņš skatās uz tiem cilvēkiem, kas ir viņam līdzās. Un viņš saka, kas ir mana ģimene? Kas tad ir tas, kas man manā dzīvē ir tas svarīgākais, tas lielākais? Kā es varu pateikt, kas no manām attiecībām ir pats būtiskākais? Un viņš saka atbildi, kas nozīmē tā īsi kopsavalkot vienu domu. Viņš saka, tas, kas man manā dzīvē ir tas svarīgākais, nav tas, kas formāli ir svarīgākais. Man svarīgākais nav tas, kādi tituli un kādas ārējas lietas mūs saist. Tas svarīgākais ir, kā mēs to pieminējām, manu attiecību kvalitāte, manu attiecību īstums. Tas ir, ko Jēzus saka, kas ir mana māte, kas ir mani brāļi. Viņš skatās uz tiem, kas ir viņam apkārt. Viņš saka, lūk, tie, kas dara Dieva prātu, ir mana ģimene. Un, miļie draugi, tad, kad mēs pirmo reizi to dzirdam, mums liekas, tas ir biedējoši. Ko tagad Jēzus grib pateikt? Mums ir jānovēršās no savām ģimenēm, mums ir tagad jāiet prom no saviem tuvākajiem cilvēkiem kādu ārēju aicinājumu dēļ. Un, protams, atbilde nav tā. Jo, ja jūs izlasījāt rūpīgi šo tekstu, jūs ieraudzīsiet, viņš saka, tie, kas dara Dieva prātu, tie ir mana ģimene. Un jūs saprotat, par ko ir stāsts? Stāsts ir par to, ka ja viņa ģimene, ja Marija un pārējie, kas tur bija atnākuši, ja tie gribētu pievienoties šim lielajam aicinājumam, ja tie būtu gatavi vienoties ap kaut ko, kas ir lielāks par visu mūsu cilvēcīgo attiecību, tīklu, tad arī viņi būtu šie cilvēki, kas Jēzum ir paši tuvākie. Ko es ar to gribu sacīt? Mums ir jāmācās viena lieta, ka ja mēs gribam pārspēt tos dzelžainos likumus, no kuriem mēs nākam, mēs gribam izveidot nākotni savai ģimenei, tad pārsteidzošā kārtā mums ir jābūt gataviem riskēt ar visu, kas līdz šim mums ir bijis. Lai to paceltu vienā jaunā kvalitātes līmenī. Jēzus saka, nākotne pieder tiem, kuri būs gatavi balstīties nevis uz ārējām gatavām lietām, bet kas būs gatavi vienoties ap kādu kopīgu garīgu virzienu. To nozīmē šie vārdi, tie, kas dara Dievu prātu, tie ir mana ģimene. Un es gribu cerēt, draugi, ka šīs nometnes noslēguma daļā, gan šajā dievkalpojumā, gan vēl priekšā stāvošajā laikā, kas mums ir dots, mēs varēsim to piedzīvot. Ka no vienas puses tā patiešām ir, ka mūsu dzīve mūs bieži vien iespiež kādā šaurā punktā un liekas, mēs nekad nespēsim to pārvarēt. Bet tad, ja mēs uzticamies tam, ko Kristus mums māca, mēs varam to pārspēt. Mēs varam atgūt savas ģimenes, mēs varam atgūt savas attiecības jaunā līmenī. Tieši tad, kad mēs esam gatavi nolikt garīgo to, kas ir saistīts ar mūsu dzīves lielo aicinājumu, lielo uzdevumu, kā pirmo un galveno, kas mūsu cilvēkus spēja apvienot, noturēt kopā un piešķirt mūsu dzīvēm jaunu virzienu. Jēzus ir paraugs un piemērs, kā ir iespējams dzīvot brīvu dzīvi, kā ir iespējams nodzīvot tādu dzīvi, kur vecās schēmas tiek salauztas un tā vietā radītas jaunas. Un tā atslēga ir tieši tā, tu esi gatavs riskēt ar visu, un tieši tad, kad tu esi gatavs visu atdot, nevis atstumjot, bet vienkārši ejot līdzi
tam garīgajam aicinājumam, kuru Dievs tev dod, tieši tad, kad tu esi gatavs to nolikt visu centrā, tu piedzīvo lielu pārsteigumu. Tu atgūsti to, ko tu šķietam esi zaudējis jaunā kvalitātē. Un tāpēc, mīļie, mēs sevi saucam tādā dīvainā vārdā par draudzi. Mēs sevi saucam kādreiz kā kristīgi cilvēki par brāļiem un māsām. Un tā ir ļoti dīvaina lieta. Mēs esam pie tā pieraduši, varbūt. Mēs esam nu, kaut kā pieņēmuši šo īstenību. Bet Jēzus laikā nosaukt kādu svešu cilvēku par savu māsu vai brāli, tas bija kaut kas pavisam īpašs. Bet ar to kristīgi cilvēki gribēja pasvītrot vienu lietu. Draudze mums nav ģimenes alternatīva, nepārpratīsim to. Bet draudzē mēs mācamies veidot attiecības, kuras ir balstītas šajos garīgajos principos. Mēs mācamies veidot tādas attiecības, kurās mēs esam mēs paši. Un tad, kad mēs esam ieguvuši šādu pieredzi, mēs varam to pārnest uz savu ģimeni, uz savām attiecībām, kas mums ir ikdienā. Un tas būtu mans vēlējums mums visiem, braucot prom no šīs nometnes, atgriežoties atpakaļ savā ikdienā, vienmēr atcerēties, jā, tiešām tā ir taisnība. Mūsu ciltskoks daudz ko par mums pasaka. Un vienlaikus mums ir iespēja to pārvarēt. Un tas notiek tad, kad mēs uzdrošinamies būt tie, kas mēs esam, tur, kur mēs esam. Mēs riskējam, bet tikai šis risks mums atmaksājas, un mēs savas attiecības atgūstam vienā jaunā, īpašā līmenī. Lai mums izdodas to piedzīvot, to es gribētu no Dieva mums izlūgt.